Re, viss ēters ir te! E-pakalpojumu izmantošanas apjoms pēdējos pāris gados Latvijā ir audzis būtiski. Pieprasījumu skaits portālā Latvija LV, piemēram, pērn bijis vairāk nekā divkārt lielāks par 2019. Gada līmeni. Un, lai arī bieži dzirdam atzinīgus vārdus par pašmājās ieviesto internetu rīku mūsdienīgumu, aktuāls paliek jautājums, cik pieejami ir valsts pārvaldes e-pakalpojumi. Tieši to revīzija ir izpētījusi valsts kontroli, vērtējot arī šajā jomā izmantotos valsts pārvaldes finanšu un cilvēku resursus. Par secinājumiem mēs šorīt izstājāsim valsts kontrolieri Rolandu Irkli. Labrīt! Labrīt! Taču gribētu pavisam tā vienkārši formulēt, ja mēs domājam par e-pakalpojumu lietošanu, mums ir problēma? Kopumā nav tik slikti. Ja mēs paskatāmies uz Eiropas līmeni, tad saskaņā ar Eurostat datiem Latvija dala trešo vietu ar Austriju e-pakalpojumu attīstības jomā. Tādā ziņā Latvija izskatās diezgan labi. Pirmajā vietā ir Malta, otrā ir Igaunija un tad mēs esam ar Austriju. Bet tas nenozīmē, ka viss ir kārtībā, jo proti e-pakalpojums ir ļoti labs, kad viņš strādā. Tas palīdz mums iekonomēt laiku, palīdz mums iekonomēt resursus gan lietotāju pusē, gan valsts pārvaldes pusē. Bet šis labais stāsts var beigties tajā brīdī, kad šis pakalpojums nav pieejams. Un valsts ir kā ir noteikusi mērķi, lai tas būtu pieejams, un ministra kabineta noteikumiem definēta kritērija, kad 98% no laika tam ir jābūt pieejamam. Bet jāatzīst, ka valsts pati nezina, vai šis kritērijs tiek sasniegts vai netiek sasniegts, jo daudz iestādes šo rādītāju neuzskaita, viņas šo rādītāju arī centralizēti neiesniedz un neapkopo, un nenotiek analītika valsts līmenī par to, vai tad mēs šo rādītāju sasniedzam vai nē, un līdz ar to pati valsts īsti nezina, vai tas pakalpojums ir pieejams vai nē. Tādēļ arī valsts kontrola pievērsās šim jautājumam, un mēs paši papētījām 3 mēnešu garumā to, vai šie pakalpojumi ir pieejami vai nē. Un tad iznāk, ka nav tā pētītāja nemaz, ja pašas iestādes to nedara, un tad valsts kontrola to var teikt. Pirmo reizi jūs būsat ar tādiem pilnīgi ultra inovatīviem secinājumiem nākuši klajā. Nu tā sanāk, jā, jo ja nav neviens, kas pēta, tad mēs aizpildījām šo robu uz dažiem mēnešiem. Protams, tā nav mūsu pamata funkcija, mēs to nevaram darīt visu laiku, bet dažus mēnešus mēs papētījām, un, protams, arī nevisaptveroši. Mēs skatījāmies portālu Latvija LV, mēs skatījāmies 9 iestādes. Bet, lai būtu tāda visaptveroša pētīšana, tad, protams, jābūt centralizētai iestādei. Bet, tomēr plašāk tas nav tā kā tikai uz vienu, piemēram, e-veselību jūs būtu koncentrējušies. Tas bija tomēr tāds plašāks piedāvājums. Mums bija aspektus. Latvija LV un 9 iestādes, kuras mēs tā rūpīgāk paskatījāmies, kā viņām veicās 3 mēnešu laikā. Jā, un kādi tad ir tie būtiskākie secinājumi? Tie būtiskākie secinājumi ir, kad ne visos gadījumos šis rādītājs tiek sasniegts, konkrēti arī ar Latvija LV. Tajā mēnesī, vienā no tiem mēnešiem, kad mēs pētījām, arī šis rādītājs netika sasniegts. Un tā viena no lielākām problēmām ir, ka ja nestrādā kaut viens no elementiem, piemēram, Latvija LV, tad nestrādā arī tie pakalpojumi, kas tur ir izvietoti. Ja? Tad tur ir integrētas sistēmas un dažkārt ir jāstrādā 5 sistēmām kopā, lai šis pakalpojums varētu strādāt. Līdz ar to ir jāskatās, kādi rādītāji tiek noteikti kādām sistēmām un iespējams tādām sistēmām, no kurām ir atkarīga citu sistēmu darbība. Ja? Šim rādītājiem ir jābūt vēl augstākam. Vai jums izdevās izpētīt arī, kas ir tie iemesli, kāpēc kādi pakalpojumi nav pieejami? Vai tie ir tehniskas dabas? Tie ir tāpēc, ka tur serveros kaut kādas kļūdas, nezinu, programmatūras kļūdas un tam līdzīgi. Vai varbūt tas ir kiberuzbrukuma rezultātā, jo mēs zinām, ka pēdējā laikā Latvija patiešām ir ļoti arī intensīvi kiberuzbrukuma mērķis. Ja nemaldos, šajos 3 mēnešos kiberuzbrukums mēs neidentificējām, bet mēs zinām, ka tāda notiek, un šo uzbrukumu rezultātā arī pakalpojumu pieejamība varbūt traucēta. Tas, ko mēs identificējām, bija viens gadījums, piemēram, kad saistībā ar vakcinācijas jautājumiem Latvija LV vienkārši bija pārāk liela noslodze, ko mēs zinām arī valsts ieņēmumu dienestam dažkārt pie deklarācijas iesniegšanas pirmās dienas ir pārāk liela noslodze. Līdz ar to viens no iemesliem, kas dažkārt traucē pakalpojumu saņemt, ir tas, ka sistēmai nav pietiekams kapacitātes apkalpot pietiekamu daudzumu iedzīvotāju pieprasījumus. Tas ir tas, ko var novērot. Protams, ir arī dažādas citas tehniskas ķibeles, informācijas sistēmas, no tām nav pasargātas. Un būsim reāli arī 100% nodrošināt šo sistēmu nevar. Iespējams, tāpēc arī šie 98%, kā teicāt, normatīvā ir noteikti, kas ir jānodrošina. Bet kāds tad bija tas, ja jums ir matemātisks arī secinājums procentos, tas reālais rezultāts jūsu pārskatītajiem pakalpojumiem Latvijā LV? Cik tā bija pieejami? Bija dažādi. Sliktākais rādītājs bija, kur bija 26% tikai pieejami attiecīgajā periodā, attiecīgajā mēnesī. Kaut kādiem 23 pakalpojumiem šis rādītājs netika sasniegts no tiem, ko mēs pārbaudījām. Jūs minējāt, tad pētījāt Latviju LV un vēl 9 iestādes, kas tas par iestādēm, un kādi rezultāti?
Iestādes bija dažādas – Valsts reģionālās attīstības aģentūra, Latvijas valsts radio televīzijas centrs, Valsts sociālās apdrošināšanas aģentūra, Valsts darba inspekcija. Bet šeit nav teicamnieks un kuram būtu jāpiestrādā? Šoreiz mums nav teicamnieku un kuriem jāpiestrādā. Tās problēmas visām ir līdzīgas, identificētas, un tā lielākā problēma nav tik daudz pašās iestādēs kā tādā koordinētā pārvaldībā. Proti, iestādēm nav skaidras vadlīnijas dotas no centra, no augšas. Kā šos datus uzkrāt, kā šos datus iesniegt, kā šo monitorēt. Līdz ar to tas mūsu ieteikums ir vairāk nevis uz šīm iestādēm, kuras mēs pārbaudījām, bet mūsu ieteikumi ir vidas reģionālajai attīstības ministrijai, aizsardzības ministrijai, saistībā ar drošības jautājumiem, lai veidotu vienotu kopēju sistēmu, lai tad tās iestādes, kurām ir šie pakalpojumi, zinātu, kā rīkoties, kādus datus, kurā brīdī un par ko iesniegt. Nu, kā mēs zinām, tad no vienas puses, ja pakalpojums nav pieejams kaut vai īslaicīgi, tas var būt zināmas neērtības, pukošanās, šķendēšanās, bet tas var būt arī, protams, reāls zaudējums radoši, jo nu, tad nav laiks noslēgts kāds darījums, nav veikts kāds maksājums, nav saņemts izziņas. Vai par šiem zaudējumiem, kas rodas no nepieejamības, arī ir kādi apkopot secinājumi valsts kontrolē? Jā, mēs konstatējām arī, ka, protams, ir zaudējumi. Pirmkārt, zaudējumi ir lietotāju pusē, jo lietotājiem ļoti iespējams tādā brīdī ir jātērē laiks, lai saņemtu fizisku šo pakalpojumu. Tātad tur ir gan laiks, gan transports, un pēc mūsu aprēķina, apmēram, viena pakalpojuma nesaņemšana iedzīvotājiem izmaksā aptuveni 15 eiro. Tāpat arī ir zaudējumi iestādes pusē, ja, kurai tātad ir jānodrošina atkal šis papildus darbspēks, papildus darba stundas šim cilvēkam. Kuram atkal ir jāapkalpo klients, kurš ir ieradies fiziski. Tā kā ir konkrēti zaudējumi, un principā, nu, ja mēs skatāmies par vairākiem gadiem kopā, tad šie zaudējumi var diezgan strauji uzkrāties, un pakalpojumu nepieejamība var nozīmēt arī to, ka tie ir vairāk miljonos mērām zaudējumi. Piemēram, ja portāls Latvija LV nedarbojās vienu dienakti, un tāds gadījums arī ir bijis, tad faktiski netiek nodrošināt vairāk kā 20 tūkstoši pakalpojumu pieprasījumu. Tad tas ir diezgan ievērams apjoms. Un, nu, ja šādi gadījumi atkārtojās un šie pakalpojumi nav ilgāk laika pieejami, tad ilgākā laikā tiešām mēs varam runāt par miljonos eiro mērāmiem zaudējumiem gan lietotāju pusē, gan valsts pārvaldes. Pamatīgi summa sakrājas, bet tad iznāk arī par šo, tieši tāpat kā par pašu pieejamības faktu, atsevišķa analītika netiek veikta. Šobrīd nē, valsts pārvalde principā neveic šo. Šī ir tāda mūsu valsts kontrolas izstrādāta metodika šajā brīdī. Bet kādā ziņā valstī arī vajadzētu monitorēt un mēģināt saprast, cik tad izmaksā pakalpojumu nepieejamība un attiecīgi plānot investīcijas tam, tā, lai tās investīcijas kādā ziņā būtu ar atdevi un šie zaudējumi tiktu mazināti. Un, protams, jebkuras darbības, sistēmas darbības, tāds veiksmīgas darbības pamatā ir arī sistemātiska, strateģiska plānošana. Nu, mums bēdīgs piemērs, protams, ir e-veselība, gadiem būvēta par klibu, Frankensteinu nereti arī dēvēt publiskajā telpā. Pat labāk veselības ministrija ir plāno veidot jaunu, pavisam jaunu veselību, nevis pārbūvēt šo esošo. Vai jūsu rīcībā ir arī kādi ieteikumi, teiksim, veselības ministrijai, nu tad, lai šis jaunais ambiciozais projekts, ko veselības ministrs arī skaļi ir pieteicis, tiešām strādātu, būtu labs, noderīgs un funkcionāls visiem? Un šajā sakarā es droši vien aicinātu ieskatīties iepriekšējā valsts kontrolas revīzijā tieši saistībā ar e-veselību. Liela daļa ieteikumu, kas bija toreiz, tā arī netika ieviesta. Un vienkārši pārlasīt vēlreiz šo revīzijas ziņojumu, izdarīt secinājumus un mēģināt nepieļaut tās kļūdas, kas tika pieļautas vienreiz, izstrādājot nākamo reizi e-veselības projektu. Paceļoties uz plašāku līmeni, skatoties jau varbūt jaunu sistēmu būvējot, ļoti labi nodarēs ar ieteikumi, kur bija vecās sistēmas kritikai. Tieši tā. Aiznāk. Paldies, ka skaidrojāt šo. Tātad diezgan daudz dažādu ieteikumu, no kuriem, kā es secinu, pats galvenais atzinums ir tas, ka mums īsti, kā es jautāju sākumā, vai mums ir problēma, mums nav atskaitas skalas pēc kā nomērīt problēmas esamību. Kā pie tā jāstrādā noteikti visiem kopā. Paldies. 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 Rolands Irklis, valsts kontrolieris, stāstot par e-pakalpojumiem Latvijā un to pieejamību vai arī nepieejamības radītajām izmaksām abām pusēm, gan lietotājiem, gan valstī, kā šo pakalpojumu sniegt.